Labdien! Ko tu meklēji? Kad krēsli grib nopirkt, nāc iekšā. Parādīšu. Nu, re, man ir tādi, šie pītie. Jā, adrejātām kājām. Vai kaut tie ar tām smukām izgrieztām mugurām. Jā. Hei, kā es iemācījos šito taisīt? No tēvu. Ā, un tā vēl drusku no tā buliņa bērziņa. Jā. Mums jau te Vaidavā tā krēsla drejāšana jau ļoti izplatīta, tāpēc, ka mums te ir tādas mazas smilšainas tās zemes ir. Jā. Katrs, kuram rokas ir pareizā vietā, viņš jau pa ziemām piemācījās kādām atklāt, lai nu, maizi var nopelnīt. Katrā lielākā saimē bija pa savam krēslniekam. Nu, tagad ir tā mazāk palikušies visi tur uz pilsētām aizlaidušies. Bet, zini, tā mācīšanās un pati tā krēsla taisīšana, tā bija vien brangu lieta. Viss sanāk kopā. Dzied, smējās, uzpīpā, pastās stāsts par saviem atgadījumiem ceļojušanā, ja, par tirgiem un akal strādā. Nu, tagad jau tā. Katrs vairāk pats pa sevi. A, varbūt tu gribi šitādu krēslu? Tās ir no prīmā bērza. Ja. Mēs kokus, mēs paši cērtam. Vislabākie janvārī, februārī vai martā. Ja. Nu, mūžas atļauj. Un tā tos švakākos tos tā malkā, atos gludos, atlasītos baļķis, ja, tie akal krēsliem. Un mūžas kungs arī, viņš ļoti labprāt dod atļauj mums tos kokus cirst, ja mēs akal savu laiku ejam viņa palīgā meža darbos. Ja. Bet pa daudzā nedrīkst cirst. Jāzāģē tik, cik vajag, jo klučos ilgi nevar palikt. Nu, tā apžāvētus. Mēs sagriežam garumos un tad saplēšam tādās kantainās tapās, jeb pulkās. Jā. Un es, piemēram, plēšu uzreiz pēc garuma. Uzreiz tas ir stābiņiem, tas ir atzveltnēm. Jā. Bet vajag plēst drusk garāk nekā vajag. Jā. Jo, lai arī cik labi koki plēš, jā, nekad neiznāks precīzā garumā. Jā. Nu, un tad izžāvē līdz galam, tad tēš, nodrāž, nu, tā var drejāt tā kā patīk. Jā. Man ir tik daudz piedzīvojumi visādi bijis ar šito. Jā. Es ar saviem krēsliem, es esmu bijis pat Pleskavas tirgu. Akal tie sievieši, jā. Nu, manajā lielmāte tā izskaitā, jā, akal labi prot to pīšanu. Jā. Un tā tas sēdeklis sanāk tāds gluts, stingrs tāds, nu. Nu, pasties uz šito, nu, to tak muižā var likt, a ne? Man liekas, ka tevi kādi divi, trīs ir jāņem, a ne? A tos paukšs, nu, meldrs, jā. Es nevāc nekādus gaujas vecups draiņus, nē. Es braucu uz Limbažu Dūņezeru, tur ir tie izturīgākie. Vispār, vislabākie meldri aug tādos dūņainos pusaiz augšos ezeros, jā. Nu, tālu gan ir jābrauc, bet ja savācās divi, trīs kopā, ja, tur pāris dienas pa vietējiem šķūņiem, prom no sieva acīm. Un meldrs es vācu vislabākā laikā, rūdzu ziedēšanas laikā. Nu, tā, ka tie tad pusizauguši. Es tev dodu pēdīgo zobu, ka tu caur krēslam neizkritīs. Es pārdodu gadu laikā kādas 100 krēslus, neviens apakaļ nav sviedis. Nu, kā te būs? Pirkšanu sarunāt?